Tā, pēdējā diena aktualitāte gan Latvijā, gan Eiropas Savienībā ir bēgļu jautājums. Pēdējās dienās esmu daudz runājis ar cilvēkiem no Eiropas Savienības. Esmu arī piekdien tikusies ar mūsu cilvēkam Jēkabpils pusē. Un mums jābūt skaidram, vai mēs esam solidāri ar to, kas notiek Eiropas Savienībā. Mūsu cilvēkiem jābūt skaidram, kā mēs rīkosimies šeit uz vietas Latvijā. Un tāpēc šodien ir pirmā atklātā ministru kabineta sēde par šo jautājumu. Un es nobeigumā arī ierosināšu, ka mēs varētu turpināt šīs atklātas sēdes, jo jautājumi ir ļoti daudz. Bet šodien es vispirms lūkšu ārlietu ministru Rinkeviča kungu tātad par konsekvencēm, kas saitās starptautiski ar bēgļu jautājumu. Lūdzu, Rinkeviča kungs. Jā, paldies. Tātad, godātie kolēģi, ārlietu ministri izpildot ministru kabineta uzdevumu, kas tika dots pagājušo nedēļu, sagatavot informatīvo ziņojumu par sekām un riskiem, ja Latvija neatbalstīs patvērumu meklētāju uzņemšanu, ir sagatavojis šādu ziņojumu. Šis ziņojums nav domāts ne šantāžai, ne iebiedēšanai, ne kāda veida, teiksim, asiem paziņojumiem. Tā ir analīze, ko ārlietu ministrija ir sagatavojusi, balstoties uz to informāciju, kas ir mūsu rīcībā, gan no kontaktiem ar citu valstu kolēģiem, diplomātiem un arī vairāku padomju, gan iekšlietu ministru padomju, gan vispārējo lietu padomju, gan arī lielā mērā Eiropa padomē lemtā. Man ir uzreiz jāsaka, ka saskaņā ar diplomātisko praksi mēs publiski neapspriežam citu valstu pozīciju, ja vien tas kaut kā nav oficiāli indicētas, bet jebkurā gadījumā mēs esam, protams, gatavi mazliet iztirsāt arī to, kas jau šobrīd tomēr publiski skan. Un ja mēs runājam par tādiem jautājumu blokiem, ko mēs esam sagatavojuši, es gribētu pievērsties gan tiem riskiem, kādus mēs redzam. Tas nenozīmē, ka visi šie riski uzreiz var iestāties pilnā apmērā, var gadīties, ka tikai viens vai divi piepildās, var gadīties arī, ka, teiksim, ir arī situācijas, kur varbūt, teiksim, kāds no šiem aspektiem, par kuru mēs runājām, nav īsti arī piepildījies. Tāpēc, teiksim, no savas puses es gribētu dalīt šo ziņojumu trīs daļās. Riski un sekas tīri politiskā līmenī. Pievērsties otram jautājumam, kas ir skanējis gan publiski, gan arī dažādās diskusijās, gan koalīcijā, gan arī Saeimā par tā saucamo īpašā izņēmuma statusu prasīšanu Latvijas saistībā ar nepilsoņiem. Un vēl varbūt izskaidrot vēl vienu aspektu, kas ir finansiālie jautājumi, kas ir, teiksim, tas, par ko daudzi jautājuši, kā būtu, ja mēs nosacīt, izmantot to mehānismu, ko daži sauc par atpirkšanos, ja kas ir paredzēts priekšlikumos, tas ir tāds īpašais solidaritātes fonds. Tas, ko es gribētu uzsvērt, ka lai arī pašlaik notiek tikai diskusijas un saskaņā ar mūsu rīcību esošo informāciju, tas gan arī var mainīties, gala lēmumu par konkrēto komisijas prezidenta Junkera priekšlikumu ne tikai saistībā ar kvotām, ne tikai saistībā ar bēgļu pārdalu, bet arī ar citiem priekšlikumiem, kas mūs pilnībā apmierina, tas ir ārējo robežu apsardzība, efektīva atpakaļ nosūtīšanas mehānismu izveide, teiksim, tā saucamā drošo valstu saraksta izveide, tas ir, kur to valstu pilsoņi, kas pieprasa patvērumu Eiropas Savienībā, viņu jautājums tiek izskatīts ātrāk, jo Eiropas Savienībai kopumā un tās dalību valstīm nav šaubu, ka šajās valstīs nav ne konflikta, nekādu citu problēmu. Tātad
galīgais balsojums iekšlietu ministru padomē ir paredzēts 8. oktobrī. Es nevaru izslēgt, vai pirms tam būs kāda ārkārtēja iekšlietu ministru sanāksme vai Eiropa padoma, par to var atbilstoši lemt Luksemburgas prezidentūra vai Eiropas padomas prezidents, bet nu, jebkurā gadījumā šobrīd vismaz tas termiņš iezīmējās 8. oktobris. Mēs analizējot teiksim, daudz un dažādo informāciju, par kuru es runāju, redzam to, ka gadījumā, ja mēs tomēr paliekam ar šo pozīciju, ka mēs esam pret diskusijām par tālāku brīvprātīgu mūsu iespējām atbilstošu cilvēku skaitu uzņemšanu un pilnībā nostājamies pret, tad mūsu, protams, diplomātiskā un politiskā manevra iespējas Eiropas Savienības institūcijās gūt atbalstu Latvijai interesējošām lietām, sākot no lauksaimniekiem, beidzot ar austrumu robežu stiprināšanu, varētu tikt ievērojami apgrūtināta. Otra lieta, kas man patiesību sakot satrauc visvairāk, gan diskusijas šeit, Latvijā, citās, nu, daži tās sauc par jaunajām dalību valstīm, daži tās sauc par Austrum Eiropas centrālo Eiropas valstīm un vecajās, jeb daudzās rietumu dienvidu Eiropas Savienības valstīs šobrīd liecina, ka mēs arvien vairāk polarizējamies. Un tas atstās iespaidu ilgtermiņā arī uz savstarpējo izpratni par to, kas ir Eiropas Savienības izaicinājumu un kā ar tiem rīkoties kopīgi. Mums, kas atrodas teiksim, Eiropas Savienības austrumu pierobežā, tāda polarizācija absolūti nav vajadzīga. Un mēs patiesību sakot vēl daudz un dikti būsim spiesti runāt par jautājumiem, kas skar gan attiecības ar Krievijas federāciju, gan situāciju Ukrainā, gan kopējo situāciju tā saucamajā austrumu partnerībā. Un līdz ar to teiksim, varbūt vienā otrā lietā, kur mēs gribētu redzēt vienotu Eiropas Savienības nostāju, mēs faktiski redzēsim, ka lielā mērā mēs esam šķelti, un tas pilnīgi noteikti būs trešo pušu interesēs. Mums arī ir uzskats, ka tas neapšaubām, tas vairāk gan ir ārpolitiski diplomātiski, bet mums neapšaubāmi vaināsies sadarbība un pasliktināsies arī divpusējās attiecības ar daudzām Eiropas Savienības un NATO dalību valstīm, kurām mums līdz šim ir bijusi cieša sadarbība daudz jautājumu risināšanā. Un arī, protams, ir dalību valstu atbalsts mums svarīgos jautājumos gan aizsardzības jomā, gan arī jautājumos, kas skar teiksim, situāciju ar kolektīviem Eiropas Savienības lēmumiem. Es saprotu, ka mēs varam domāt, ka, ja, teiksim, ir atsevišķas NATO un Eiropas Savienības dalību valstis, kas, piemēram, veic skaistāpas patrulēšanu brīvprātīgi, var iet prom, un mēs viņus varam kaut kā aizstāt ar kādām citām, tad tomēr šis rotācija plāna sastādīšanas process nav pats vienkāršākais, un mēs tomēr esam ieinteresēti, ka mūsu, teiksim, problēma risināšana arī NATO, pie tam daudz tādu, kas nav saistīts ar obligātu izpildāmo 5. pantu, tomēr aktīvi piedalās arī daudz citas NATO dalību valstis. Kopumā es gribētu teikt, ka mēs jau saņemam signālus, un šeit es varu norādīt uz vairākiem publiskiem signāliem, kas skan no dalību valstu politiķiem. Tā pašlaik nav tāda situācija, kur es varētu teikt, ka jā, tūliņ tiks pieņemt lēmumu par kādu finansējumu samazināšanu vai ko. Bet, ja piemēram, Austrijas iekšlietu ministri augusta beigās vai Vācijas iekšlietu ministri šodien jau atklāt runā par nepieciešamību, sākt arī domāt par papildus spiedienu mehānismu, kā Eiropas Savienības struktūra fonda samazinājumu, tas ir nopietns signāls. Mēs redzam to, ka šobrīd šī diskusija vairāk tiešām ir
emocionāla un, man godīgi sakot, arī nav pieņemama šāda nostāja, jo solidaritāte arī nevar veidot spiedienu un papildus kaut kādu spaidu rezultātā. Bet mums ir jārēķinās arī, ka daudzās valstīs gan sabiedrība, gan dažādas politiskās partijas arī sāk runāt par to, ka gadījumā, ja mums ir tiksim, problēmas ar atsevišķām valstīm mūsu jautājumu risināšanā, tad mums ir jāpārskata, jo mēs kā donoru valsts maksājam vairāk Eiropas budžetā. Tā kā diskusijas es neizslēdzu par Eiropas Savienības 16. 17. Gada budžetu būtu problemātisks. Vienlaikus, es domāju, ka mēs arī šobrīd kā pozitīvi varam vērtēt diezgan skaidro Eiropas komisijas paziņojumu, ka tas nav tas, par ko domā komisija. Taču es nevērtētu par zemu arī to, ko runā donoru valstis un tās valstis, kuras var iniciēt arī veselu rindu jautājumu budžeta kontekstā. Tāpēc neredz pamata šobrīd nonākt panikā, bet un kaut kādā veidā to redzēt kā tādu jau skaidru iespējamo represiju formu, bet aicinu arī saprast, ka teiksim, tāda situācija nav izslēgta arī nākotnē. Nu, un protams, ka savā ziņā atkal daudzreiz jautātais jautājums par to, kā tad skan tās ziņas, ka ir vesela rinda valstu, kas iebilst pret obligātajām kvotām, un kā tad Latvija tad, taču nav izolācijā. Es varu vēlreiz atbildēt to, ko es esmu teicis vairākas reizes publiski, un kas ir arī skaidrs pēc vakardienas iekšlietu ministru padomes. Latvija un vairākas valstis, pie tām presē nevienmēr tiek precīzi šīs valstis minētas, skaidri iestājušās pret obligāto pastāvīgo bēgļu sadalas mehānismu un pret, teiksim, obligātumu principu bēgļu sadalē. Mēs arī, ņemot vairāk, mums nav pozīcijas, neatbalstām nekādus papildus skaitļus brīvprātīgi, bet mēs redzam, ka citas valstis, skaidri iestājoties pret obligātumu, saka, ka gadījumā, ja būs skaidri ierakstīts brīvprātības princips, tad viņas ir gatavs savu iespēju robežā to skatīt. Un pēdējās divas lietas tātad saistībā ar šo te jautājumu par nepilsoņiem un īpašo statusu, nu, arī šeit es gribētu vērst uzmanību, ka kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas kopā ar Igauniju mēs esam daudz darījuši, lai starptautiskai sabiedrībai, starptautiskām organizācijām, ANO, ECO, Eiropas padomē skaidrotu jautājumus, kas skar, teiksim, šo te īpašo statusu, kāds ir Latvijai un Igaunijai, ņemot milzīgo cilvēku skaita, kas šeit ieplūda Padomju Savienības laikā, kurām mēs nevaram piešķirt automātisku pilsonību un kurām tāpēc tika radīts un faktiski arī atzīts īpašs tiesiskais status nepilsoņi. Ja mēs šobrīd runājam, ka tie ir bezvalstnieki, tad mēs faktiski dodam iespēju runāt par to, kad ir jāpiemēro starptautiskās konvencijas un iestāsies vesela rinda monitoringa, un tas ir precīzi tas, kur mēs esam cīnījušies gadu gadiem ar Krievijas federācijas. Noteikti negribētu, lai mēs šobrīd paši pie tam vienpusē, pat bez Igaunijas, savu tādā veidā ar šādu argumentāciju, kā tautā saka, sašautu kājās. Par finansiālajiem aspektiem es varu tikai teikt, ka jā, ir šobrīd paredzēts īpašs mehānismus valstīm, kuras objektīvi iemeslu dēļ dabas plūdi, teiksim, kaut kāda veida problēmas, var lūgt uz gadu atlikt bēgļu sadali, tādā gadījumā iemaksājot 0,002% no iekšzemes koprodukta, Latvijai tie būtu 480 tūkstoši eiro, līdz ar ko tad tā bēgļu nepieciešamā, tas skaits, kas būtu paredzēts tai valstī, kurai tā ir piekritusi, tad tikt pārvietots uz citām valstīm un savukārt līdzekļi tikt izmantot citu valstu atbalstam. Un arī kādreiz ir jautājums, un kas būs, teiksim, tālāk. Latvija var balsot
dažādi iekšlietu padomi, gan par, gan pret, gan atturās. Taču, ja būs kvalificētais balss vairākums, tad lēmums mums būs obligāti izpildāms. Par tā neizpildi iestājās attiecīgi līguma par Eiropas Savienības darbību 258. Pantu sekas, kas ir arī, teiksim, kavējuma naudas, soda naudas, un tas, protams, neatbrīvo dalībvalsts no izpildes. Tāpēc, manuprāt, lai cik emocionāli šis jautājums būtu bijis šeit, Latvijā un arī koalīcijā, mums ir, pieņemot lēmumus nākotnē par šo jautājumu, jāsaprot, ka šis ir diezgan sarežģīts un komplekss jautājums, un mums ir jāpieņem tāds lēmums, kas tomēr ir arī lielā mērā labi izsvērts un pamatojās uz daudziem dažādiem aspektiem. Tāpēc es pašlaik varu indicēt tās lietas, kuras es esmu indicējis. Man ļoti gribētos, protams, arī diskusiju par to, kas arī ļoti interesē cilvēkus, kādi ir tie mehānismi bēgļu saņemšanai, faktiski visi juridiskie mehānismi status izvērtēšanai, jautājumi, kas skar, protams, viņu izmitināšanu, viņu darba iespējas. Un, protams, ka jo ātrāk mēs šādu informāciju varētu gan izanalizēt, gan sniegt cilvēkiem, jo varbūt mazāk mums būtu jānodarbojās ar varbūt tikai ārpolitisko jautājumu un drošības politikas jautājumu izvērtēšanu. Paldies. Paldies. Un tas, ko Rinkevičs kungs teica, situācija Eiropā kļūst arvien sarežģītāka, un mēs nevaram izvēlēties tikai pozitīvo no Eiropas Savienības. Mums jābūt solidāriem arī netik patīkamu jautājumu risināšanā. Un es gribu vēlreiz atkārtot, ka tas piedāvātais mehānisms, kas paredz karaskarto bēgļu, tātad karaskarto valstu bēgļu uzņemšanu, vēlreiz atkārtot karaskarto valstu, tie nav ekonomiskie migranti, bet tie ir karaskarto valstu bēgļi. Un saraksts drošajām valstīm tiks apstiprināts, tātad bēgļi no valstīm, kur nav kara darbība, netiks uzskatīti par bēgļiem. Tā kā mehānismas ir proporcionāls iedzīvotāju skaitam un iekšzemes koprodukta pieaugumam. Tas mehānismas, kas šobrīd tiek piedāvāts. Bet tiekoties ar mūsu cilvēkiem reģionos, cilvēki izteica tādas interesi, kā atbrauks bēgļi un kā mēs tagad šeit Latvijā darbosimies ar bēgļiem. Tāpēc es gribētu lūgt, mums ir izveidota darba grupa, un es gribētu lūgt vai no iekšlietu ministru vai darba grupas vadītāju Ilzi Godmani Petersonu vai Petersonu Godmani, es atvainojos, paskaidrot, cik tālu ir ar konkrētiem risinājumiem un kas mums vēl nepieciešams, lai mums būtu pilnīgi skaidrs, kā bēgļi šeit tiks organizēta viņu uzturēšanās Latvijā. Lūdzu. Jā, paldies. Paldies par šo iespēju. Tiešām tādu vēl pamats starpziņojumu varbūt noziņot arī ministru kabinetam, ņemot vērā, kad šī darba grupa ir izveidota kā ministra prezidents ar diviem, es teiktu, ar vienu mandātu, bet ar diviem termiņiem, un es arī izskaidrošu, kādu šajos termiņos ir paredzētas darbības, ņemot vērā, ka darba grupai nav šobrīd citu kaut kādu pamatu uzdevumu. Tātad ir divi darba grupas ziņojumi. Tas, kas ir šī mēneša beigās, septembra beigās, un šobrīd ir gala ziņojums, ir pagaidām vēl plānots novembra beigās, un tātad uzdevums ir izvērtēt esošo sistēmu, plus vērtēt to, vai mēs ar to esam gatavi jaunajam bēgļu skaita, palielinātajam bēgļu skaita uzņemšanai, un kas tad ir vajadzīgs, lai mēs to spētu nodrošināt. Jo es gribu teikt, ka ir skaidrs viens, ka šos 17 gadus kopš 98. Gada kopš Latvijā ir izveidota patvēruma sistēma. Mēs esam dzīvojuši pilnīgi citā pasaulē nekā, teiksim, liela daļa Eiropas valstu, īpaši dienvidu reģionos,
kur ar migrācijas spiedienu, ar patvēru meklētāju spiedienu, viņas tās šīs valsts ir saskārušās viļņveidīgi un tūkstošos cilvēku, tad mums pa 17 gadiem Latvijā ir bijuši 60, ir piešķirts 65 bēgļa statusi. 65. Kopā patvērumu pieteikumu skaits ir bijis 1150 pa 17 gadiem. Tā kā tādēļ šī situācija, kas ir šobrīd, un tā likumdošana, kas ir šobrīd ar minimāliem procesiem, ko Latvija ir izmantojusi, ir bijusi vairāk vai mazāk apmierinoša tā esošajai situācijai, kad tiešām to cilvēku skaits ir bijis neliels. Tātad mēs jau plānojuši uz šo starpziņojumu pirmkārt novērtēt, kas ir jāpiemin, ka lielākā daļā procesa līdz šim Latvijā bija tā persona ierodas, iekšlietu ministrijas iestādes to veic visas procedūras, lai lemtu piešķir vai nepiešķir viņai bēgļu statusu, tas tiek izdarīts, un pēc tam principā valsts vienīgā atbildība par šiem cilvēkiem bija diva veida pabalstu izmaksa. Pabalsta kā bēgļu statusam 12 mēnešu pa 256 eiro un vēl 12 mēnešu 49 eiro latviešu valodas apguvē, kas arī netiek dots cilvēkam personīgi, bet tiek pārskaitīts uz šīm te iestādēm, kur viņš šīs te latviešu valodas apgūst. Attiecīgi, principā ar visu, kas saistās tālāk šiem cilvēkiem palīdzības nodrošināšanu, vārds integrācija ir arī, nu, kas droši vien mēs izmantojam viņu pamatā, bet spēja viņam iedzīvoties Latvijā, integrēties, iemācīties latviešu valodu, atrast darbu un, teiksim, saņemt visus, teiksim, normāli dzīvot Latvijā, veicas nevalstiskais sektors. Ļoti vājš. Patiesībā Latvijā ir nevalstiskais sektors, ja mēs salīdzinām ar Eiropu, mums ir tiešām tikai daži spēcīgi spēlētāji. Viena no tām ir NVO patvērums drošās mājas, kas patiesībā bija tās, kas pamatā strādāja tomēr ar šiem te dažiem desmitu cilvēku. Taču ir jāsaprot, ka pasaulē, nu, principā pamata dokuments ir Ženēvas konvencija kopš 51. Gada, un augstais bēgļu komisārs ANO šajās te bēgļu lietās ir izstrādājis labo praksi, kas funkcionē un strādā desmitiem gadu jau Eiropas Savienībā un pasaulē kopumā. Un arī viņi, atbraucot, arī mums bija tikšanās ar viņiem, arī darbu grupai, vērtējot šo Latvijas sistēmu, teica, jā, jums ir pamata elementi, taču jums viņi ir ļoti fragmentēti. Jūs tiešām esat uzlikuši galveno atbildību uz nevalstisko sektoru, kuram finansējums ir ļoti fragmentēts no Eiropas fondiem, un viņi to dara procedūru, kā nu vāk, un kā nu var tajā konkrētajā brīdī atbilstoši pieejamajam finansējumam. Tādēļ tas pamat uzstādījums par šīm te darba grupu sanāksmēm bija runāt ar visiem tiem, kas līdz šim ir iesaistījušies. Tā skaitā izrādījās arī ne tikai nevalstiskās organizācijas un starptautiskā migrācijas organizācija un šis te ANO augstais bēgļulietu komisārs, bet arī reliģiskās organizācijas, kurām arī ir bijusi pieredze ar bēgļu uzņemšanu, kurā bēgļi ir bijuši vai arī šie te citu tautību personas ir bijušas arī draudzēs un piedalījušās darbībā. Tādēļ arī reliģiskajām organizācijām bija viedoklis, kā viņas varēs turpmāk nākotnē iesaistīties šajā te bēgļu uzmeņemšanas procesā, taču jau pietiekam sistematizēt. Un darba grupas uzdevums tātad ir domāt par to, kāda tad šī sistēma būs. Attiecīgi, pirmais starpziņojuma šobrīd sagatavotais projekts, kurš jau mums, nu, ir tādā cirkulēšanas skaņošanas procesā, ir tā sistēma, kas ir šobrīd, kas ir tās vājās vietas, ko ir apzinājuši visi nevalstiskie sektori, un jau mēģināt uzzīmēt vai iezīmēt to modeli, uz kādu tad mēs virzamies nākotnē. Jo, kā jau es teicu, šobrīd Latvijas modelis ir, ka valsts tikai izmaksā divu veidu pabalstus, un principā vairāk ne ar ko šajā te bēgļu procesā nenodarbojās. Taču tad, kad mums ieceļos vairāk, kaut vai mēnesī vairāki desmit cilvēki, tas ir tikai pārvietošanas programmās, taču mēs jau arī uz robežas vēl turpināsim, un tā intensitāte arī tur pieaug, aizturēt cilvēkus, kuri tajā brīdī, kad tiek aizturēti, saka šo maģisko vārdu patvērums un iestājās arī tad šī te patvēruma procedūra, tad, protams, tā kapacitāte būs vajadzīgi nesalīdzinām lielāka. Un attiecīgi ir skaidrs, ka ja mēs šīs personas vienkārši piešķiram viņām status un pēc tam palaižam uz ielas bez nekāda atbalsta un bez nekāda sistēmiska atbalsta arī nevalstiskajam sektoram, tad
Tāda acīm redzot, nekas labs no tā nav gaidāms. Tādēļ mēs ne tikai šajā otrajā fāzē līdz galziņojumam ir plānotas gan vēl mūsu vizītes Lietuvā, Igaunijā, kurās ir izveidota šāda te veida sistēmas, vai vismaz viņiem ir skaidri šie te sistēmas elementi, gan arī uz Skandināviju, kas UNHCR izplatnē ir viena no labākās prakses piemēriem, kā arī vēl uz tādām valstīm kā Čehija, kas ir Austruma Eiropas valsts, kas ir valsts, kas ir salīdzinoši nesen pievienojusies Eiropas Savienībai, un kurā arī izpratne par bēgļu uzņemšanu ir varbūt nedaudz atšķirīga kā vecajās Rietuma Eiropas valstīs, kurās tās jau darbojās, šīs sistēmas darbojās jau gadu desmitiem. Ja mums ir šobrīd skaidrs darbu grupā puslīdz gan par šo te pirmo fāzi, par to, kā bēgļi, jo, kā jau es teicu, mums ir bijuši tikšanās arī starptautisko migrācijas organizāciju, kas viennozīmīgi sniegs atbalstu šajā te personu pārvietošanas procesā, gan intervējot viņus uz vietas Itālijā, Grieķijā, Ungārijā. Un tur vēl ir atlikuši praktiskie jautājumi, vai viņi tiks pārvietot, nezinu, ar lidmašīnām vai ar autobusiem. Tad iekšlietu bloks ir vairāk vai mazāk skaidrs, kādā veidā notiks šī te pārvietošana, intervēšana un procedūras, ko nosaka Eiropas Savienības minimālie standarti, lai šīm personām piešķirtu bēgļu statusu vai atteiktu tās to piešķirtu, un tad viņas tiek izraidītas atpakaļ uz to mītnes vai izcelsmes valstīm. Tad, protams, mums ir jānolem par to, kurā virzienā mēs virzamies tālāk, pēc tam, kad šis status tiek piešķirts. Jo arī par to ir bijušas ļoti plašas diskusijas gan sabiedrībā, gan ar nevalstisko sektoru. Vai mēs vēlamies, lai šīs personas pašas turpina meklēt un par sevi rūpēties, vai valsts tomēr sniedz atbalstu vai tieši vai deliģēti caur tām pašām nevalstiskajām organizācijām, bet no ar skaidru uzdevumu, ar skaidru vīziju, kas viņām konkrēti ir jādara, vai tas notiek vēl, kamēr cilvēki ir muciniekos, jo darba grupa ir pilnīgi skaidri identificējusi, ka latviešu valodas apmācība līdzšinējā apmērā ir pilnīgi nepietiekama, neefektīva, un līdz šim tas ir darīts principā, tā ir finansēta pārsvarā no, tieši no Eiropas fondiem caur šīm te nevalstiskajām organizācijām, un valsts līmeņa atbalsts šie te 49 eiro ir nodrošinājuši latviešu valodas apmācību apguvi reizi nedēļā, divas stundas reizi nedēļā, nu, kas noteikti nevar tikt uzskatīts par pietiekamu, un arī tikai no brīža, kad personas ir ieguvušas bēgļu status, tad attiecīgi jaunajā modelī visdrīzāk noteikti būtu jārunā, un tā ir rekomendācija no visām iespējamajām iesaistītajām pusēm, ka latviešu valodu jāmāc ir principā no pirmās dienas, kad persona pat nav vēl bēglis, bet ir patvēru meklētājs atrodās muciniekos, un tur ir iespējams izmantot droši vien gan šobrīd jau iepriekšējo gadu integrācijas procesos izstrādātos interaktīvos materiālus, gan risināt jautājumus par papildu šo te valodas apguvi. Tad ir jautājumi, kas ir jārisina un jāatrod atbildes, kādā veidā nodrošināt bērnu apmācību latviešu skolās ar latviešu mācību valodu, jo arī tur ir identificētas problēmas, kāpēc varbūt ir vieglāk viņus sūtīt bilingvālās izglītības skolās, kur varbūt tā pieredze ar darbā ar šādiem te bērniem ir lielāka. Un, protams, šis te trešais bloks par to, vai mēs veidojam šo starpposmu, vai mēs veidojam posmu starp to, ka persona, kad muciniekos, kamēr viņi uzturās un ir patvēru meklētājs, mēs strādājam un veidojam katrai personai vai ģimenei, mēs varētu teikt, individuālu programmu, noskaidrojot viņu prasmes, spējas, valodas zināšanas un tā tālāk. Un jau pat tiešo no muciniekiem meklējam viņiem gan dzīves, gan darba vietu, vai teiksim šo te vismaz ņemot vērā tos piedāvājumus sarakstus, kas šobrīd ir vienāk darba grupā, kur cilvēki sūta gan piedāvājumus izīrēt dzīves vietas, gan nodrošināt ar darbu un dzīves vietu. Tā kā šie ir tie praktiskie jautājumi, uz kuriem šobrīd ne par visiem ir izšķiršanās, kā tas būtu jādara. Protams, ir vēl bloks arī par veselības aprūpi, kāds ir tas apmērs, kādā mēs viņu turpinam nodrošināt vai pašā minimālākajā, vai skatāmies kaut kādas izmaiņas arī šajā blokā. Tā kā tie ir tie uzdevumi, kas bija darba grupai plānoti risināt pēc 30. septembra, ņemot vērā arī to praksi, ko mēs plānojam vērtēt no
citām valstīm, kurām šīs, kuras jau darbojās daudzus gadus tieši pārvietošanas programmās, nevis ikdienā uzņemot patvēru meklētājus un bēgļus. Tas tā kā būtu īsumā viss. Paldies par šo ziņojumu, bet es nejutu, ka mūsu cilvēkiem kļūst skaidrāks. Kaut kas, kas notiks ar bēgļiem. Mēs redzējām daudzas lietas, kas ir jārisina. Un tāpēc es gribētu, tad, kad mēs rakstīsim protokolu, ka nākošu nedēļu es gribētu redzēt konkrētu laika grafiku, kad kas šeit, lai cilvēki redzētu, kad kas mums ir jābūt skaidram, pirmam etapam, otram etapam, trešam etapam un atbildīgo ministriju. Un atbildīgo ministriju par katru veicamo darbu. Un es sapratu no Petersons kundzes, ka šobrīd ir skaidrs par pirmo procesu, kas ir iekšlietu ministrijas atbildībā, vairāk vai mazāk. Vai mēs varam lūgt nākošu otrdien šeit ļoti skaidri punktu pa punktam kabinetu informēt un līdz ar to arī sabiedrību, jo tā ir atklātā sēde tieši par šo pirmo procesu. Tad mēs lūgsim citas ministrijas, kuras ir atbildīgas par tālākiem procesiem, arī savu artavu likt izskaidrošanā cilvēkiem, lai būtu skaidrs, kas mums šeit notiek. Un tad es negribu piekrist tam, ka jūs teicāt, ka nevalstiskais sektors ir vājš. Jo man ir informācija, ka nevalstiskais sektors ir gatavs, un es arī iespējams ielūkšu uz nākošu otrdienu nevalstisko sektoru, kuri ir gatavi iesaistīties bēgļu jautājumu risināšanā. Tā kā principā nevalstiskais sektors ir izteicis savu interesi. Ja es varu par nevalstisko sektoru, tad tas, ko es mēģinu pateikt, ir, ja mēs salīdzinām ar to, cik un kādas organizācijas nevalstiskajā sektorā šajā tā jomā darbojās citās valstīs, tad Latvijā ir tikai dažas un ļoti salīdzinoši. Tas gan jā, bet viņas grib. Jā, dievdēļ, bet es nevienu sekundi neteicu, ka viņas nevarētu piedalīties, jo pat šodien, cik man ir zināms, ir izveidots pat konsorcijas no nevalstiskajām organizācijām, lai stiprinātu vienu otru, respektīvi tās darbotos kopā un šajā te procesā iesaistītos. Un, manuprāt, tas droši vien ir labs signāls, lai tas vispār notiktu vēl koncentrētāk, bet tas, ko es tiešām saku, kontekstā ar starptautisko pieredzi Latvijā ir ļoti maz un ļoti fragmentēts nevalstiskās organizācijas, kas nodarbojas ar bēgļu jautājumiem atšķirībā, teiksim, no tā. Bet tas ir vienkārši fakta konstatējums, un tam nav nekāda sakara ar to, vai tas ir labi vai slikti attiecībā uz nākošo nedēļu. Un uz veicamajiem pasākumiem darba grupa jau savās pirmajās sēdēs iezīmēja tos pasākumus, kas tad ir veicami un kas ir atbildīgās ministrijas. Tas varbūt Bet tad es gribētu, lai mēs saprastu šeit, kurš ir atbildīgs, līdz kuram datumam un kur ir neizpildis, ja tāds ir. Bet, premjeras kundze, mēs, manuprāt, šobrīd runājam par to, ka darba grupā ir uzdots vērtēt vēl tikai, kuru ceļu mēs ejam. Jā, bet es saprotu, bet ir jāpasteidzina. Es arī gribētu lūgt tomēr pasteidzināt, ņemot tos apstākļus, kas ir Eiropā šobrīd, ka neviens mēs negaidījam, ka tā bēgļu plūsma tik dramatiski pastiprināsies. Mums vienkārši laiks spiež. Lūdzu, Melbārds kundze. Paldies, premjeras kundze, es arī gribēju pateikt paldies iekšlietu ministrijas vēl sekretārē par šo īsu ieskatu. Es gribu teikt, ka varbūt, ka Ilze nebija pieteikuši daudz laiks izstāstīt. Jāsaka, ka darba grupa jau ir izstrādājusi grafiku par termiņiem. Man arī viņš ir priekšā, un es viņu skatos. Tas, kas man uztrauc, ir tiešām tas gala rezultāts, kas ir novembra beigas, kas, manuprāt, ir drustītiņi par vēlu. Bet tas, kas arī ir, man liekas, mums visiem kopā jāsaprot, un kur ir arī iekšlietu ministrijas problēma, ir tā, ka kaut kādā brīdī mums politiski ir jāvienojās par konkrēto modeli, mehānismu, kādā veidā mēs Latvijā tad uzņemsim turpmāk patvērumu meklētājus, jo tie iespējamie modeļi ir vairāki. Un tas, atcīmredzot, ko būtu pareizi likt priekšā šajā starpziņojumā, ir pat izstāstīt iespējamos modeļus, katru modeļu stiprās un vājās puses, un tad vienoties, kurā virzienā mēs ejam. Tas, ko es no savas puses gribētu vērst uzmanību, ir tas, ka līdzinējā patvēruma meklētāju sistēma bija balstīta pamatā uz to, ka ļoti daudzi posmi tika finansēti no Eiropas fondiem. Eiropas fonda beidzās, šie posmi pārstāja strādāt.
Līdz ar to jāsaprot, kādā veidā mums tas darbosies kā ilgspējīgs modelis. Vēl viena lieta, ko arī varētu pieminēt, ir tas, ka mums būtu arī jāierauk sazoba ar Eiropas Savienības patvērumu fondu nākošo posmu, jo es saprotu, ka tur eksistē kaut kāda elastība arī to resursu izlietošanā, un tad būtu ļoti svarīgi saprast pēc iespējas ātrāk, kāds ir tas modelis, lai nav tā, ka šī te fondu plānošana aiziet pirms tā modeļa, un pēc tam mēs paši esam sasējuši rokas. Tāpēc tas tiešām tas lūgums būtu pēc iespējas ātrāk pēc tā starpziņojuma vienoties, par kuru ceļu mēs ejam, un tad, kad mums ir skaidrs modelis, mums arī vieglāk saprast, kā sadalās arī atbildības par ministrijām, jo iespējams, ka mums būs jāvienojas par kaut kādu institucionālo risinājumu, kurš šobrīd neeksistē. Jā, un tieši tāpēc es domāju, ka nākošā otrdiena varbūt būtu pāragri, mēs varbūt varētu runāt pēc divām nedēļām otrdiena, tāpēc, ka tad būs arī, principā, tad būs par ko runāt, jo tad kaut arī vēl tas būs 29. Bet nu tad mēs varam teikt, ka uz 29. Mēs varam uz valdību iesniegt arī šo te starpziņojumu, un tur arī norādīt šos te jautājumus un risinājumus, par kuriem iespējams mēs varētu vēl tiešām lemt vai un kurā virzienā mēs ejam, ja mēs darba grupā jau nebūsim tam panākuši konceptuālu vienošanos, ka tieši tāds un varbūt ir, tomēr ir tas labākais modelis, lai gan kā jau es teicu, plāns bija uz šo te 30. Datumu tiešām iezīmēt tos virzienus, jo mēs neesam jāņem vērā to, ka arī citās valstīs nu, nav tā, ka uzreiz, Visi ir gatavi nākošajā dienā mūs uzņemt, tāpēc, ka nu, mēs gribam atbraukt ciemos. Bet eksperti ir gan parīt ir kaimiņu valstīs, gan nākošajā nedēļā. Tā kā lai uz šo te 30. Datumu mums būtu tāda nu, vairāk mazāk tāda pilna tā bilda par to, kas ir tas vajadzīgs attiecībā uz finansēm. Viennozīmīgi es Melvārds Kundzei gribu piekrist, un tas ir arī viens no blokiem, par ko mēs esam jau runājuši, kad pilnīgi noteikti ir jābūt sasaistē, jo ir skaidrs, ka katram šim te patvērumu meklētājiem nāks līdz šie 6000 eiro, kuriem ir uzzīme, arī Eiropas komisija ir iezīmējusi principā tos izmantošanas pamat mērķus, taču jautājums ir, ja mēs gribēsim nofinansēt visu, tad ir pilnīgi skaidrs, ka no tā visa, respektīvi no šīs summas visam nepietiks, Un noteikti būs jautājumi par kapacitāti, gan tie būs iekšlietu ministrijai, jo ja trīskāršojās vai pieckāršojās plūsmas ir skaidrs, ka tas cilvēku skaits ir nepietiekams. Arī šodien, piemēram, izskanēja arī mediju jautājums, jo PMLP ir izsludinājusi konkursu uz vecāko referenta vietām. Arī tie būs cilvēki, kas intervēs šos te patvēru meklētājus ar arābu valodas zināšanām. Atlīdzību, ko mēs varam par to samaksāt, ir 600 eiro, tas ir maksimālā likme. Protams, ka mediji jau principā smaida par iespējamību atrast cilvēkus, kas varētu ar šādiem jautājumiem nodarboties un jau ir paši veikuši izpēti par to, ka pat tāda nauda neviens to nedarīs. Bet, piemēram, tulku pieejamības pakalpojums ir viens no pamatjautājumiem, ko ir iezīmējušas pilnīgi visas ministrijas, kas strādās gan veselības, gan labklājības, gan pašvaldības. Ka ar šiem cilvēkiem ir jāsazinās viņiem saprotamā valodā, vismaz pirmajā posmā, un tas ir jādara. Un attiecīgi tādēļ šī te Eiropas fondu finansējuma jautājums ir viens no prioritāriem, kā mēs vēl no tiem fondu līdzekļiem, kas jau ir piešķirti nākošiem 7 gadiem, vēl papildus varēsim iespējams pārdalīt tām prioritātiem, kas ir tieši ar patvērumu saistīts, noņemot no tām, kuras mēs esam bijām jau ieplānojuši un jau saskaņojuši principā ar komisiju jau iepriekš. Bet tas process ir maināms, un to mēs arī esam piefiksējuši. Melbērs Kunz. Man ir jautājums ārlietu ministram arī drīkst, jo mēs tā ātri pārgājām uz iekšējiem jautājumiem, bet es gribēju pavaicāt vienu jautājumu, kas saistīts ar solidaritāti. Es domāju, vairāk vai mazāk, jo mēs visi pie šī galda esam viensprāts, ka solidaritātes filozofija un princips kā tāds ir būtisks. Bet tas jautājums ir tāds, vai pastāv iespēja piedāvāt arī alternatīvus solidaritātes pasākumus, kas līdzvaro bēgļu uzņemšanas skaitu, ka varbūt mēs piedāvājam kaut kādu paketi ar pasākumiem, kas ir cita veida pasākuma, vai tāda iespēja ir diskutēta un pastāv vispār? Nevienā no priekšlikumiem, kas ir tikuši apspriest, teiksim, bēgļu uzņemšana, netiek kaistāt ar kādiem citiem pasākumiem, bet es domāju, ka mums ir jārēķinās ar to, ka mums būs pašiem vēl jādara daudz vairāk
arī citos jautājumos, pat neatkarīgi no šī ļoti sāsinātā kotuma uzņemšanas jautājuma. Piemēram, tiek runāts par ārējās Eiropas Savienības robežas stiprināšanu. Mēs jau tagad, iekšlietu ministrs, var apliecināt, piedalāmies Frontex operācijā, kas ir viena no operācijām. Es pilnīgi pieļauju, ka, ja mēs negribam vēl lielāku situācijas sāsināšanos, tad būsim godīgi, mums vēl būs jāmeklē veidi, kā iesaistīties šajā operācijā vēl vairāk. Otra lieta, mēs esam lēmuši konceptuāli, un tur ir bijis klāt aizsardzības ministrs, neformālajā sanāksmē Luksemburgā un mēs pēc tam neformālajā sanāksmē ārlietu ministru līmenī lēmām par militārās operācijas sākšanu Vidusjūrā, kuras mērķis ir arī cīnīties ar organizēto noziedzību, ne tikai glābt cilvēkus, bet arī aizturēt tos personāžus, kas organizē cilvēku kontrabandu un iespējams, starptautiskajos ūdeņos arī iznīcināt peldlīdzekļus, kas tiek izmantoti šādu veidu aktivitātēm. Domāju, ka mums arī tur nāksies domāt, kā iesaistīties, un vēl tiek domāts arī par mobīlo Eiropas Savienības vienību izveidi, kas palīdzētu tām valstīm, kuras ir nonākušas problēmās, lai pātrinātu gan lietu izskatīšanu, gan faktiski vienkārši sargāt robežu. Šāda aizstāšana faktiski laikam nebūs iespējama, kaut vai tāpēc, ka tā problēma tiešām ir daudz kompleksāka un, teiksim, cik es zinu, vienā diskusijas posmā, bet tas ir jājautā iekšlietu ministram, par to tika runāts, bet diezgan strauji šī ideja, tas jau vairs nav ārlietu ministriem skatāms jautājums, tika arī noraidīta, norādot, ka jā, mēs šobrīd cīnamies un mēs varam daudz vainot visus pēc kārtas ar sekām, jā, mēs daudz strādājam pie tā, lai visu stiprinātu, ko var nostiprināt, un vēl arī tiek runāts, kas atkal ir papildus finansējums. Es domāju, ka mums arī valdībā vienu brīdi būs jādomā par to, ko mēs darām katru gadu. Tas ir iemaksāt zināmu summu ar ANO bēgļu fondā, kas ir domāts tieši tām nometnēm, kas ir Turcijā, Jordānijā un visu citu, stiprinot arī šo kapacitāti. Tā kā, teiksim, Diemžēl tā diskusija šobrīd pat nenotiek, teiksim, aizstājumu vienu solidaritātes pasākumu ar otru, bet patiesību sakot, ko mēs varam izdarīt visvairāk, lai maksimāli ne tikai atrisinātu šo te ārprātu, kas notiek lielā daļā Eiropas valstīs, bet arī kā stiprināt visu to, pa ko mēs te ļoti daudz arī runājam, ko tikai nevajag darīt, bet tas būs lielā mērā arī mūsu nākamās diskusijas jautājums vienā brīdī. Tā, Kozlovska kungs. Nu es, jā, drīkst arī papildināt ārlietu ministru, gribu pateikt, tieši tā, nu mēs šis mehānisms kopumā jau ir kompleks risinājums, tas nav tikai kā viens no šiem centrālais jautājums, pārvietošanas jautājums, viņš ir viens no jautājumiem, ar ko arī saprot solidaritāti, bet tieši tā solidaritāte saprot arī tieši arī ar cīņu ar cēloņiem, jā, un līdz ar to skaidrs, kad mēs varētu noinformēt kabinetu, ka faktiski pašlaik mūsu robežsardze piedalās arī šajā misijā, kas ir attiecīgi Frontex misija kopējās operācijās pasveidām 2015. Kas ir Grieķijā. Un es varu minēt arī to, ka šādas te divu mēnešu operācija, kurā piedalās mūsu robežsardze ar helikopteru un vienu kuteru izmaksas, diviem mēnešiem sastāv gandrīz 1 000 000 eiro, kas tiek finansēts no Eiropas naudas. Tas nozīmē to, ka tas ir jautājums. Tāpat tās arī citi fondi, kas mums ir pieejami, atgriešanas fonds, kas ir patvērumu migrācijas un integrācijas fonds, kur mēs zināmā mērā izmantojam arī un iekšējās drošības fonds, tajā pašā laikā finansējam to vietnamiešu nelegālo aizturēšanu un atgriešanu dzimtenes izcelsmes valstī, jo viņi neklausījās patvērumu, restīvi bēgļu statusam, tad tas arī tiek finansēts pa Eiropas naudu. Ja kurā gadījumā, ja mēs runājam, kā ārlietu ministrs vēl, ja būs solidaritāte jāizrāda jau militārās misijās, tad, ja mēs runājam par vienu nelielu robežsardzes skuteru, izmaksām 2 mēnešu garumā, ja mums turiem būs jāsūt mūsu kuģi armijas, tad tas būs mērams jau vairākos miljonos arī, un tā kā tas ir tas ieguldījums, kas visticamāk mums būs, un tāpēc šī, manuprāt, centrālā un šī jautājuma izpratne kā kopējā solidaritātes jautājuma izpratne ir ļoti būtiski.
Jo, protams, ka nevienā reizē, nevienā padomē nekad nav bijis tā, ka mēs runājam tikai kā un vienīgi sadalīt beigas. Ļoti daudz tiek runāts par tieši par to, ka vajag cīnīties ar šiem cēloņiem. Nu, tātad līdz ar to būs jautājums arī par mūsu ieguldījumu šajā cīņā ar cēloņiem. Un, ja mēs runājam par šo aizstāšanas mehānismu, tad jau bija runa par to, kad tika izvirzīta kā iespēja, bet tas viņš nav paredzēts kā aizstāšanas mehānisms, bet kā atlikšanas mehānisms ar iespēju, teiksim, atlikt uz gadu, finansējot 0,002% no IKP, bet tas arī nav tik vienkārši, tāpēc, ka tur ir diezgan noteikti kritērija, ko komisija vērtēs. Tas vairāk ir saistīts tiešām ar ārkārtas situācijām valstī, ar dabas katastrofām, un tāpēc ir šis gads termiņš, kad valsts var, teiksim, aizstāt šo solidaritāti, kā, bet es baidos, ka tas nav Latvijas gadījums. Tam paldies, Rasniņš kungs. Jā, arī žurnālisti uzdeva jautājumu, vai tiešām situācija ir tik dramatiska, kā šajā ziņojumā ir uzrakstīts. Jāsaka, ka man atmiņā ir tiešām Ārlietu ministrijas valsts sekretāra teiktais debatēs šeit valdībā, kad mēs apspriedām būt Expo vai nebūt Expo Itālijā, un toreiz mūs biedēja ar to, ka Itāļu un NATO lidmašīnas vairs nelidos virs Latvijas. Tas, protams, nenotika, bet vienlaikus situācijas nopietnība ir jānovērtē no tā aspekta, ka, manuprāt, Latvijai jābūt ir īpaši proaktīvai ārējās robežas stiprināšanā, kur es pilnīgi piekrītu iekšlietu ministram. Bet vienlaikus arī tomēr mums pašiem vairāk jātiek skaidrībā ar to, kas mums reāli draud nākotnē. Un šodien raidījumā viens pret viens piedalīsies Leons Taivāns, kurš, manuprāt, viszinošākais cilvēks Latvijā, vismaz sabiedrībā no zināmajiem šajos jautājumos. Un man bija iespēja arī tradicionālo reliģisko lietu padomē pārunāt šo gan kristiešiem, gan Mozus ticīgiem, gan dievturiem. Un varbūt, ka mums arī, protams, tas šeit valdībā nav šobrīd par to jārunā par konkrētu rīcību, bet ja globālā mērogā mēs uz lietām skatāmies, tad mums ir jāredz arī tālāk. Un, nu, manuprāt, tas ir traģiski, ka PMLP sadarbībā ar izglītības sistēmas iestādēm sūta pašreizējos jau patvērumu meklētājus mācīties Krievu valodas plūsmas skolās. Manuprāt, tas ir pirmais, kas jau ir nekavējoties jānovērš neatkarīgi, kāda ir šī izcelsmes valsts, šī bilingvālā apmācība nevar būt pa pamatu. Un ja man saka, ka tie ir no Gruzijas vai no Ukrainas, tad tā nav pilna patiesība. Es saprotu, ka tie ir arī no Sīrijas, un Sīrija bija ilgstošas PSRS ietekmes valsts, un šobrīd tā ir Krievijas ietekmes valsts. Es tiešām nezinu, to droši vien zinošu cilvēku labāk pateiks, kāpēc viņi izvēlās Krievu valodu, taču tie ir jautājumi, kas būtu neatliekami jārisina. Un ja būtu mani ieteikumi kā ministriem, saprotu, galvenais ministrs šajās jautājumos ir iekšlietu ministrs, bet man šķiet, ka ārlietu ministrs arī varētu būt proaktīvāks, jo no premjeres, ārlietu ministra un iekšlietu ministra nostājas būs daudz kas atkarīgs. Un, ja mēs būsim aktīvi, tad mums būs gan iekšpolitisks, gan ārpolitisks atbalsts. Es nezinu, vai taktiski bija pareizi izvēlēties Ilzei Juhansonai piedalīties. Varbūt, ka jā, jo varbūt tāpēc, ka viņai tiešām ir milzīga pieredze, bet vispār man šķiet, ka mums vajadzētu būt aktīvākiem un arī biežāk tikties ar vēstniekiem. Un man dienas kārtībā ir divi ļoti nozīmīgu valsts vēstniekiem tikšanās tuvākajā laikā, un man šķiet, ka mums tas arī jāizmanto.
Jā, tā, nu, varbūt, ja es drīkstētu, lai nepalikt tādu neskaidri jautājumu un nepatiesi jautājumu, PMLP nevienu nekur nesūta nekādās skolās, jo izglītība nodrošina attiecīgi valsts un tā ģimene pati vēršās tajās un mēģina iekļūt un kopā ar NVO atbalstu, un tātad bērni piesaka skolā un problēma, kāpēc viņi viņus piesaka tomēr šajās te bilingvālajās skolās ir nevis tāpēc, ka varbūt viņi negribētu latviešu valodas skolā mācīt, bet tāpēc, ka latviešu skolās nav ne apmācītu pedagogu, ne arī latviešu skolas izrāda jebkādu interesi uzņemt šos bērnus latviešu skolās. Bet tas tomēr būtu jāmaina. Protams, mēs par to arī vienkārši esam konstatējuši to. Jā, izglītības ministra. Kolēģi, attiecībā uz šo es aicinu nevīt nevajadzīgu paniku, jo pirmkārt mēs nevaram runāt par tik lielu bēgļu skaitu, par kādu mēs šobrīd esam runājuši. Tie ir patiešām bijuši uz divu roku pirkstiem saskaitāms cilvēku skaits, kur ir mācījušies gan mazākuma tautību skolās ar ukraiņu valodu, gan krievu valodu, gan arī pa kādam latviešu valodu skolā. Šis nav bijis nekādā veidā politisks uzstādījums, un nesaskatu to, kā problēmu nākotnē tai nozīmē, ka, ja mūsu prioritāte ir bēgļiem apgūt latviešu valodu, mācīties latviešu skolas, un es šo atbalstu pilnībā, un mēs no savas puses nodrošināsim, lai tas tā notiek, un mums ir laba sadarbība ar iekšlietu ministrijas komisiju, kur sakojot darba gaitā, izglītības ministri izstrādā arī priekšlikumus, tā ka lūdzu necelt par šo paniku, mēs izdarīsim to, kas ir jāizdara. Paldies ministri Erekungs, tad Kazlosko kungs un Rinkevičs kungs. Jā, nedaudz par solidaritāti gribētu pateikt un atgādināt arī sabiedrībai, ka šis nav jautājums par to, ka mums ir jāuzņem bēgļi no Sīrijas vai no Afrikas valstīm. Mēs palīdzam Itālijai un Grieķijai, kur ir vērsusies Eiropas Savienībā ar to, ka viņiem ir humānā katastrofa bēgļu izvietošanas vietā un lai varētu šos bēgļus absorbēt. Tātad tas ir par solidaritāti. Tālāk es gribētu atbildēt par ārlietu ministrijas ziņojumu. Es domāju, ka viņš ir ļoti piesardzīgs ziņojums un kliedēt tās bažas, ko Rasnečkungs teica par Expo. Tieši Expo ārlietu ministrs pirmajā sēdē nepiedalījās par Expo jautājumu, un tad otrajā sēdē viņš bija tas, kurš pateica, ka nopietnu seku nav, un tāpēc arī bija balsojums pret šo iespējumu. Ja? Līdz ar to nav, es neesmu nevienu vārdu no ārlietu ministrijas dzirdējis par to, ka te būtu kādas problēmas un nelidos Itālijas iznīcinātāji virs Latvijas debesīm. Tālāk skaidrs, ka ļoti nozīmīga lieta, ja runājam tiešām par bēgļiem, tas ir jautājums par robežu stiprināšanu un apmeklējot robežu un piešķirot tātad budžeta projektā finanšu līdzekļus nākamam gadam robežas iebūvēšanai, aicināt arī visus kabineta locekļus, tērēt līdzekļus tieši robežas ierīkošanai, nevis mēģināt pieprasīt mazāk svarīgām lietām nākamā gada budžetā. Jo jebkurš santīms, kas paliek pāri, jebkurš santīms, ko mēs varam ieguldīt robežas labākā uzturēšanā, ir ļoti vērtīgs un svēts, un tomēr mēģināt nemainīties pret kādiem sīkumiem, bet tiešām šeit domāt kopēji par šo robežu stiprināšanu. Tālāk par bēgļiem, par tām lietām, nu te tā kā nedaudz tā kā aizspogulījā. Mēs te runājam par to, kā te viss notiks un kā te būs, bet nav jau galvenā politiskā jautājuma pieņemt. Ja? Un Lietuva un Igaunija vispirms pieņēma politisku jautājumu un pēc tam sāka risināt jautājumus par to, kur skolosies, kurš gulēs. Mēs praktiski sastrīdēsimies ar visu pasauli, mēs būsim nepopulāri, es domāju, mums jāpanalizē arī un jāpajautā būs Dūklaukungam, kā gāja šī sanāksmē par līdzekļu piešķiršanu, ja, un es domāju, ka tur ir stipri mazāk līdzekļu, nekā mēs bijām cerējuši. Ja. Mēs nevaram ignorēt finanšu ministri Vācijas, kurš ir ietekmīgs politics, Austrijas iekšlietu ministra paziņojums par to, kā tiek samazināti ka viņi uzskata, ka jāsamazina līdzekļi ir dalību valstīm, kuras no šī te atsakās, ja, un mēs esam pagaidām vienīgā tāda dalību valsts, un es nezinu, kā mēs varēsim paskaidrot sabiedrībai pēc tam, ka mēs te nezinājām, kurā skolā sūtīt, bet mums vairs nav fondu, mums nav pieejama lauksaimniecības tiešmaksājuma, mums nav fondi pieejama, mums var būt arī lidmašīnas lidos bišķiņa retāk, ja, tā kā, nu, mums jāuzņemās arī šāda veida atbildība,
Un es pirmām kārtām vērtējot jautājumu par bēgļiem, par bēgļu uzņemšanu, es nedomāju par šiem cilvēkiem. Es esmu vienkārši Latvijas cilvēks, kuram ir tieši tādas pašas bažas par problēmām, kas ir saistīti ar kā viņi te iedzīvosies, ar slimībām, ar uzvedību, visu pārējo. Bet es pirmām kārtām domāju par katru Latvijas iedzīvotāju. Ja mums nebūs šī Eiropas palīdzība, ja Eiropas solidaritāte neizpaudīsies, tad mums ir jādomā tas jau, ko es teicu pirmajā daļā, ka mums ir jādomā par dzīves līmeņu samazināšanu. Un kā tad paskaidrot bērniem un mazbērniem, kāpēc Lietuva un Igaunija pie tādiem pašiem apstākļiem dzīvo daudz labāk, bet mēs esam ne jau trešā vietā no apakšas, kā te vienu jautājumu izskatot, tika teikts virs Rumānijas un Bulgārijas, bet vispār pēdējā vietā Eiropas attīstības indeksos pie tām iespējām, kas mums ir bijušas. Līdz ar to es vērtējot šo jautājumu, skatos tikai no šāda viedokļa. Paldies. Tā, kas Loska kungs. Nu jā, kopumā arī runājot par to, ko Rasniņš kungs teica, tad, protams, kad darbs ar vēstniekiem, es piekrītu, ka tas jādara, mēs to daram iekšlietu ministrijam regulāri, arī pēc tā lēmuma, kad mēs ar lielām grūtībām panācām to, ka mēs būsim solidāri 250 patvēru meklētāju pārvietošanā, arī pie mums nāca atbilstošo valstu vēstnieki, kas ir šajā brīdī pašlaik humanitārā krīzē, mums bija jāskaidro, kāpēc mūsu pienesums kopumā ir krietni mazāks nekā sākotnēm bija sagaidīts. Arī pašlaik mēs to daram. Protams, es būšu ļoti pateicīgs, ja Rasniņš kungs arī tiksies atbilstošo valstu vēstniekiem un izskaidros savu pozīciju, kāpēc varbūt mums nebūtu tajā jāpiedalās. Un savukārt runājot par to, bija vai nebija pareizi kādam braukt, tad es vēlreiz gribu uzsvērt kolēģi, ka mums nebija vispār pozīcijas. Tas, ko mēs varējām paust šajā padomē, tas, ka mums nav pozīcijas. Un līdz ar to es esmu šeit un arī vakar biju pie prezidenta kunga, lai mēs tomēr kaut kādu nacionālo pozīciju nostāju izveidot, kuru es spaudīšu neatkarīgi no tā, kāda viņa būs, atbilstoši nākamajā iekšlietu padomē, kur šis lēmums tiks arī izlemts pēc būtības. Un es ļoti ceru, ka mēs līdz tam laikam pieņemsim tomēr kopumā valsts atbildīgu pozīciju un arī kopumā Eiropā solidāru un atbildīgu pozīciju. Kad jūs nāksiet ar pozīciju? Vai tas būs 22. vai 29. Pirmkārt, premjeras kundze, pašlaik ir tā, ka mūsu pārstāvi atbilstoši Briselē apziņa to faktisko situāciju. Gatavos, mūsu pozīcija faktiski ir arī gatava. Jautājums, vai mēs gatavi, vai mēs esam politiski gatavi viņu pieņemt. Bija ļoti skaidra pozīcija sagatavota, ka mēs esam... Mēs varam skatīt 22. Nu, skaidri, un tad redzēsim, kāda mums būs. Es lūgtu, tāpēc, ka 22. Es varētu nebūt uz vietas valstī, jo es esmu... 29. Tas tad reāli ātrākais lūgt skatīt 29. Ja tas ir jo mums vajadzīga 8. pozīcija. Bet es domāju, ka mums ir vajadzīgs vismaz vēl bišķiņ laiks, lai apspriestu šo pozīciju. Jā, lūdzu, Melbārds kundze. Es gribētu vienkārši izteikt savus pārdomus. Manuprāt, tomēr ir ļoti svarīgi, ka mēs pozīciju sarunās ar Eiropas Savienību redzam arī kontekstā, ar to, kā iekšēji šī sistēma veidojas. Jo pamatā bailes sabiedrībā neziņa politiķu vidū ir saistīta ar to, ka nav skaidras atbildes uz daudziem jautājumiem. Un tas arī ietekmē pozīciju, tas ietekmē attieksmi. Tāpēc, manuprāt, tas priekšlikums par to, ka sakrīt pozīcijas piedāvājums ar starpministriju darbu grupu starpziņojumu, tā būtu pareiza pieeja. Bet gribētos, lai būtu ātrāk šis starpziņojums, lai mēs varētu. Labi, Rinkevičs kungs, tad Reira kungs. Jā, divas lietas par šo pozīciju un tās skatīšanas laiku varbūt mums nevajadzētu šodien īpaši vienoties, jo diskusijas jau turpinās. Mēs, kā es teicu ievadrunā, mēs vēl nezinām, vai piemēram ir vairākas dalību valsts, kas pieprasa ārkārtas Eiropa padomu. Ir vairākas dalību valsts, kas pieprasa ārkārtas Eiropa padomu līdz kārtē. Ir valsts, kas domā... Tad būs vēl ātrāk pozīcija. Nu, tad tā būs pozīcija uz Eiropa padomu, bet tas ir cits mehānisms. Un otra lieta, nu, pagaidām vēl šobrīd prezidentūra mēģina saprast, kā virzīties tālāk pēc vakardienas diskusijām, kas beidzās... Bet, redziet, mums jau jāsaprot, kā Latvija virzīsies. Tāpēc jau tā pozīcija ir vajadzīga, jo mūsu vēstniece nezin, kā virzīties šobrīd.
Mūsu vēstniece tiešām pašlaik... Visu cieņu vēstniecei. Ir tādā diezgan interesantā situācijā, bet es domāju, ka pie tā mēs vēl strādāsim visu šīs dienas. Un otra lieta, es domāju, ka mums ir jāsaprot, ka tajā brīdī, ka mēs runājam par konkrētām lietām, piemēram, par to pašu gaisa telpas patrulēšanu, es atsaucos šobrīd tiešām uz augsta līmeņa diskusiju, kāda ir bijusi. Presē tāpat ir tikusi atspoguļot, nu neslēpsim. Presē ir atspoguļots, ko par to domā Itālijas premjers. Tas ir viens. Otrs un pēdējais... Es redzu, ka aizsardzības ministrs arī māja piekrītoši. Otrais, ko es gribētu teikt, un pēdējais, ko es gribētu teikt, ka mums tomēr ir jāsaprot, ka mēs varam daudz ko darīt ļoti proaktīvi, bet mēs to varam darīt tad, ja mums veidojas līdzīgi domājošo valstu grupa. Nu, mēs šobrīd mazliet esam izlekuši pat no Baltijas valstu konteksta. Jā, mums šobrīd ir situācija, par kur es teicu. Ir vairākas valsts, kuras iebilst pret obligātumu un iebilst stingri un iebilst pa brīvprātību. Tā nelaime, kur mēs šobrīd paši sev saistām roku, kad vismaz šīs valsts saka, ja būs ārā norāda par obligātumu, bet būs brīvprātīgi, mēs esam gatavi skatīt, ko mēs varam uzņemt papildus tiem 40 tūkstošiem. Tāpēc ārlietu ministrija te var daudz ko darīt, bet ārlietu ministrijas diplomāti kopumā var pārstāvēt valdības kaut kādas noteiktas pozīcijas un instrukcijas. Nu, mēs viņus paši te neizdomājam, tāpēc tas vienkārši ir jārēķinās šajā diskusijā. Mēs piekrīt, jo atrāk mums pašiem būs skaidrība, jo mums arī būs vienkāršāk apusē, un es arī piekrītu kultūras ministrē, jo mums ātrāk būs skaidrība par iekšējām lietām, jo arī mums varbūt būs vienkāršāk panākt viedokli. Es domāju, ziniet, mums tā diskusija šeit šobrīd ir patiesība sakot ļoti savstarpējas izpratnes gaisotnē, mēs labi saprotam, kādas lietas ir cieši saistītas, gan iekšējās, gan ārējās. Tā, Reiru kungs, tad kungs, Lauska kungs. Jā, tā tad pār... Par diskusijām un par to, ka ir vispirms jāizdiskutē tā, lai būtu skaidrība visa, tad arī tā politiķiem ir jāpaziņo, ka mēs nevis iestājāmies kategoriski pret, bet ir jāpaziņo par to, ka tātad mums ir nepieciešams diskusija. Es jau atgādināju, ka lietuvieši un igauņi, saprotot situāciju un solidaritāti, piekrita šim jautājumam un tagad risina pārējos jautājumus. Mēs ejam atkal pretējo ceļu. Pie tām vēl šis ārlietu ministrijas sagatavotais ziņojums ir īstenībā maigs, salīdzinājumā ar tām sarunām, kas ir bijušas neformālos ekofinos un tiem pārmetumiem, ko pārmet citu valstu ministri. Bet viņš tiek nosaukts par iebiedēšanu, par sabiedrības iebiedēšanas taktiku, kopš kura laika Kas to nosauc? Nu, presē šodien tas ir no Nacionālās apvienības, ir Rinkēviča iebiedē. Kopš kura laika skaudrā patiesība ir iebiedēšanas taktika. Tad es aicinu kolēģus, diskutējot pret bēgļiem, tad arī lūgums pieminēt to tās sekas, kas Latvijai draud, ja mēs būsim izolēti šai lietā. Un šis ziņojums ļoti labi to parāda, bet ļoti maigi šo parāda. Kozlovska kungs, un tad Melbārs kungs. Jā, kopumā, kolēģi, es saprotu, tad, ja mēs atgriežamies pie tā, ko Pētersens Godmans kundz prezentēja par šo darbu grupas darbu līdz šim, un nu, tā tad reāli, Es domāju, un cik mēs esam pārnājuši, ka ministru vidū tā kā politiski nav nekādu neizpratni par to, ka šai darba grupai būtu aktīvi jānāk, un katrai ministrijai būtu jādod savus pienesumus kopējā rezultāta sasniegšanā. Nu, tad es tiešām aicinu šo ceturtdienu tad ministrs apmeklēt šo darba grupu, kurā tad arī uzklausīt, jo jebkurā gadījumā lēmumu, pa kuru ceļu mums iet, vai to pašu iespējamo Lietuvas modeli, Igaunijas modeli, vai paši savu radīto modeli, lēmums būs jāpieņem politiķiem, jebkurā gadījumā. Protams. Un tāpēc, nu, lai to lietu arī pātrinātu, tad šo ceturtdienu attiecīgi darba grupa strādās, un faktiski tiek jau projekts ir sagatavots starpziņojumam, un būtu ļoti labi, ja ministri iesaistītos un
apmeklēt šo darbu grupu, tā kā es mīļi aicinu visus piedalīties un tiešām dot savu ieguldījumu arī, lai pēc ātrāk arī šī darba grupa varētu politiski tomēr jebkurā gadījumā, lai tā arī ir darba grupa, tad jebkurā gadījumā gala lēmums tomēr ir katras ministrijas vadībai un tā ir politiskā vadība. Bet darba grupas ziņojumā, ko 29. Mēs saņemsim, gribētos vairāk konkrētas rīcības, to analīzi varbūt nepūlēties un nemocīt sevi un cilvēks ar lasīšanu, kas ir slikts, kas, bet ko jūs piedāvājat, Kozlovska kungs? Premjers kundze, šis ziņojums, starpziņojums tiks iesniegts arī jums. Es saprotu. Jūs varēsiet iepazīties ar visiem jautājumiem un atbildēm, un kā darba, kā amatpersona, kas šogad darba grupu izveidoja, arī izvērtēt to, kādā stāvoklī tas ir, un arī attiecīgi pārstāvjot. Protams, es varēšu izmantot un svītriet ārā. Es vienkārši negribu, ka tiek pūles un laiks tērēts, lai sagatavotu to analīzi, kas ir bijis slikts un kas mums trūks, bet perspektīvā, ko mums vajag. Es, protams, ļoti atvainojos. Es visu cieņu, bet nu, man tad ir jautājums, uz kā mēs veidojam savu pozīciju, ja ne uz analīzi, uz riski izvērtējumu un uz to, kas tad ir bijis slikts tajā procedūrā pirms tam. Mēs nevaram veidot viņu tikai tāpēc, ka kāds dara kaut ko tā, kā viņš dara. Mums ir jāizvērtē Labi, to, kā es sapratu, mēs to esam darījuši sapratu, pie sevis. Sapratu, kundze, bet cilvēki gaida risinājumus. Cilvēki gaida risinājumus. Aizbrauciet un parunājiet. Saprotiet, nu, viņus neapmierina. Viņus neapmierina, ka mēs to nevaram, vai mums ir grūti. Viņi grib zināt, atbrauks bēglis, ko viņš darīs, kur viņš šeit būs, un kas ar viņu notiks, un kur viņš strādās, un kā mēs viņu darbosimies. Viņi to grib zināt, lai cik tas varbūt vienkārši izklausās. Kozlovska kungs. Nu, mums ir viss iespējas to pēc iespējas ātrāk arī atbildēt. Un, ļoti labi. Bet tai pašā laikā es tomēr arī zināmā mērā neatkārtošos, bet pievienojos Rērkungu viedoklim, ka mēs ejam pavisam citu ceļu nekā mūsu kolēģi, tepat Baltijā, lietuviešu nigā, mums ir skaidrs, kuri pieņēma skaidru politisku lēmumu un pēc tam uzdeva sagatavot atbilstošu integrācijas mehānismu. Mēs gribam vadīt, bet tā ir realitāte, un es tomēr... Nu, tā nav realitāte, tā mums tie 700 būs, mēs šeit runājam tā vai citādi, ja nebūs brīvprātīgi, tad būs obligāti. Nē, nu būs, jā, bet... Un līdz ar to, vai mēs tad jautājam, kā mēs paši sevi parādīsim? Premjers kundis atvainojas, vai mēs balstīsim savu lēmumu piedalīties šajā mehānismā uz to, ka mums būs skaidrs atbildes uz visiem jautājumiem, vai mēs tomēr izlemsim to pirms... Mums jāiet paralēli, ministri. Paralēli mēs nevaram gaidīt, ka būs. Beigļi ar nezināsim, kas ar viņiem būs. Nu jā, protams. Un tad, nu, kadrā ziņā es tad arī aicināšu tomēr tiešām uz nopietnu diskusiju par to, par savu, par iekšlietu sistēmas jomu. Es varu atskaitīties jau šodien, kas būs, līdz kura punktam būs. Tāpēc, nu, es gribētu teikt, ka pašlaik izstāst, ka tas viss ir fokusēts uz iekšlietu ministri, tāpēc būšu pateicīts, ka visi kolēģi arī apmeklēs šo semināru, kopējo darba grupu, lai izprastu tiešām šo kopējo situāciju. Un iekšlietu ministri bija tā, kas inicēja šo darba grupu, es atvainojos, ja kas. Vai mēs esam gatavi citai ministrijai uzdot koordinējošu lomu? Vienai ministrijai vienalga ir jābūt koordinējušai, un tā ir iekšlietu ministrija. Pašlaik mēs nebēramies no šīs koordinējušās lomas, bet tikai mēs negribētu, lai šī prizma par neatbildēt uz daudziem jautājumiem, kur cilvēki dzīvos, kā viņi strādās, lai tas tiktu adresēts kā iekšlietu ministrijas neizdarība. Nu, protams, ka nē. Tāpēc es arī gribētu aicināt labklājības kultūras izglītības un zinātnes un veselības ministrus personīgi iepazīties ar darba grupas darbu un sniegt visa veida atbalstu saviem valsts sekretāriem, kuri piedalās šajā darba grupā. Labklājības kultūras izglītības un zinātnes veselības, tās ir tās darba valsts sektāri, kur piedalās. Jā, lūdzu, Rasnačkungs. Jā, drīkst. Tomēr es arī vēlētos, lai kāds no tieslietu ministrijas tur būtu, jo nu, šie patvērumi meklētāji nāk no pasaules, kur ir pilnīgi cita likuma sistēma. Un tās problēmas jau nav saistītas tikai ar integrāciju valodas vai kultūras telpā.
integrācija ir daudz smagāks jautājums, kas saistīts ar elementāru izpratni par tiesību sistēmu, no kādas viņa nākoša un kādā viņa nokļūst. Līdz ar to, protams, darba grupai varētu būt interesanti uzzināt, kādas tiesības valda tajā pasaulē, no kurienes cilvēki meklē patvērumu pie mums. Jā, nu, vispirms iznāca tā, ka mēs koncentrējamies uz darba grupu, bet liels paldies iekšlietu ministrijai, ko jūs esat līdz šim izdarījuši. Bet protokolā es tomēr ierakstīsim šo aicinājumu ministriem, kuras nosaucu ministriem personīgi painteresēties par darba grupas darbu. Un tad arī, vai jūs, kā ministrs teica, vai Petersons kundze gatava nākt par iekšlietu ministrijas procesu? Es gribu ielūgt nākošu nedēļas nevalstiskās sektoru, ja nevalstiskais sektors grib piedāvāt, kā viņi gatavi līdzdarboties bēgļu jautājumā. Es vēlreiz gribu teikt, ka nevalstiskais sektors ir piedalījies arī šajā te un arī piedalās katrā. No, vismaz tie, kas ir aktīvākie kā drošas mājas, kas ir bijuši visos šajos gados galvenie, varētu teikt, spēlētāji šajā te patvērumu procesā, viņi arī piedalās darba grupā un viņi tai skaitā skatīsies gan darba grupas ziņojumu. Man tomēr piedāvājums būtu to koncentrēt uz to 29. Datumu, ja mēs skatām kopā ziņojumu, jo tad tas būtu, viņi arī varētu novērtēt to, vai un kā, nu tas ir atbilstoši tam, kas ir, kas, tad viņiem arī būtu absolūti tā vieta, kur arī teikt par tiem priekšlikumiem, kā viņi redz, kas būtu jādara vēl praktiskiem priekšlikumiem, jo tur tiešām cilvēki strādā ar šiem te patvērumu meklētājiem, sākot ar to, ka viņi gadījumā, ja viņus nav kur likt, tad ved pie sevis uz mājām, ar katru individuālu sazvanu, tur mēģina viņam izīrēt, palīdzēt izīrēt dzīvokli un tā tālāk, tas ir visas tās praktiskās lietas, par ko arī jūs runājāt. Tā kā, manuprāt, tas viss būtu tiešām skatāms kopā, tad 29. Datuma sēdē tur būtu nu, viena liela daļa veltām tiešām šim te migrāciju patvērumu blokam kopā ar ziņojumu, pozīciju plus vēl šo te nevalstisko sektoru. Labi, 29. Un tad arī jūs ar pozīciju nākat. Un tad ministri mums būs jāpieņem pozīcija. Un ministris un es arī likšu to darba kārtību neatkarīgi no tā, kādas būs partiju. Viedokli. Jo mums ir jau, mums būs jāuzņemas atbildība pret mūsu cilvēkiem. Labi, vai ministriem ir vēl? Tad 29. Nākat gan ar pozīciju, gan ar ziņojumu. Nevalstiskās organizācijas. Gan arī es uzaicināšu sabiedriskās organizācijas, jo viņi ir gatavi. Bet tad es arī gribētu, lai viss jaunā informācija ir mājaslapās jūsu un ministru kabineta, jo cilvēki ļoti interesējas par, nu, katru konkrētu jautājumu cilvēki interesējas. Labi, paldies. Paldies ministram.